Čau, dāmas, čau, kungi. Fū, nostrādāta darba diena, darba nedēļa, darba gads. Ai, arī brauc kaut kur vilcienā, smuki no darbiņa. Mēs rīt dodamies uz Latviju un sākam lielo Latvijas triloģiju. Trīs reizes šogad. Divu mēnešu laikā. Tā piekšā mašīnā. Braucam rītā uz, lidojam rīt uz Latviju. Lidojam rīt uz Latviju sagaidīt Latvijas hokeja čempionus ar medaļām. Pirmo reizi mūžā! Jā, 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 bauslēs ir tu. Jā, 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 līdzēlu kašu. Nē, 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 auklēs ir tu. Vai tu sitīt un dacīte, kā to mūsu pirmo Vai tu sitīt un dacīte, kā to mūsu otro Vai tu sitīt un dacīte, kā to mūsu trešo dēlu pie Havanas policijas iecipņa. Un braucam mājās, rīt dodamies uz Latvijas. Agrā rītā pulkstenis ir ļoti kāpēc rīts kaut kādā. Pulkstenis 5 pat nav vēl, varbūt ir jau. Un mēs braucam uz lidostu. No vilciena. Vairāk informācijas meklējam Baltijā kaut kādā. Pateicu uz apārlētājs, ka logāšu vilkrāsās ir rīts simulētājs Satikšanās vietu mainīt nedrīkst. Kā vienmēr pie Daugavas. Daugaviņu gan mēs nesatiekām, bet pie Daugavas mēs satiekamies. Bet vēl iespēja pastāv. Mēs atlidojam uz Latviju ļoti interesantā laikā. Dienā, kad Latvijas hokeja izlase ar medaļām atgriezās Latvijā no fināla spēlēm Somijā. Fantastiskas spēles, fantastiskas uzvaras, fantastiska panākuma. Un šodien Rīgā pirms dažām stundām iespējams visa Latvija sagaidīja nopelniem bagāto hokeja izlases pie brīvības pieminekļa. Jā, mēs netikām uz šo lielo pasākumu, kas notika praktiski tikai pirms dažām stundām, jo mūsu lidojums bija nedaudz vēlāk pa dienu. Un tā sakrit, un ja mēs būtu Rīgā jau no rīta, mēs arī varētu piedalīties šajā visā, kas te notika. Un tas būtu vēl lielāks bonus jau tā tīri feins aplānotam un notikumu pārbagātam Latvijas apmeklējumam. Bet foršo atmosfēru mēs vakar gaitā tāpat izbaudījām. Bet kas notika agrāk pa dienu, to var parādīt pāris kadros aizņemtos no internetu dzīvēm. Un galu galā katrs īsts latvietis zina un labi atcerās, kas te notika, un katrs otrs šajā svinībās arī piedalījās.
Latvija sagaidīja savus hokeja čempionātu medaļniekus, bet mēs ar Aivi bijām sagaidījuši to brīdi, kad atkal varam paciemoties Latvijā. Nebijām, ja gudīgi plānojuši vispār palikt nekādā viesnīcā, bija savādāk domāts, pēc tam izdomāju, jo haidī, vai ne? Mums ir kaut kāda dāvana kārt neizmantot. Un kāpēc gan ne? Esam veikuši čekismu Radisson pretī Bermaņu. Bermaņdārs? Nē, kam pretī? Kas? Basteikalns. Pretī Basteikalnam. Mīļi draugi, mēs ir piektais stāvs, bet skats pa logu. Par to neliecina. Liecina, bet neko daudz mēs neierodas. Tieši ir resni, un tas vien tā... Tīvā. Apārās bodas kaut kādā. Šitie nav tik resni, tā kā Anglijas. Jā. Nu, kaut ko darīs vai ko? Ko viņi tur stiku? Te? Cērieni? Jā. Viegli tonizējošie. Varētu būt auliņš? Bet nav. Varbūt prasās rumčiks ar kolu. Bet nav. Svētki noskaņi, kāpēc nepadzīvoties tieši vecrīgā? Visu? Let's go! Pa kreisi paskaties, nav tramvajs, pa labi paskaties, nav tramvajs. Viss var iet pāri. Vecrīgs dzīves. Nu, kā sacīt, jāsaka, par vēlu tu nāc, mans draugs. Bet nu pāris stundas apakaļ šeit bija šādi. Tā ir vēsture, bet sajūta joprojām virmo. Es domāju, kroga arī būs pilna. Kur mēs aiņi iesim ar tevi uz kroga, ja viņa ir pilna? Man nenormāli kaitīgi, ka es nolaucu to brismīgo bārdu. Bet nu, vēl jau skaitīt stundas tik atlikuši, kamēr es tieku pie savas bārdas, zinies. Nudzīgi karot, kādreiz es sveicēs, ja ne, tev jābrauc uz Latviju. Jā, kādreiz. Rītī milzīgs. Es tāstu pēc štuku. Ja mēs zinām, ar ko lai pēt. Jā? Kā 10 tūkstoši visādas vietiņas, tā vienmēr būtu viena iet uz to pašu. Arī ir vēl tik daudz, un nezinu, kur ir. A, ko tev prasās? Prasās varbūt kartušas. Mēs esam tā kā ciklonē tieši iegodīgi dokumenti pie šī. Tā vienmēr. Nu, pēc tālā braucēm. Nevar saprast, kur nolikt savu ciklonē tieši kuģi. Novietot un paest kartupeļus. Bet mēs to tūlīt izdarīsim. Mārīt cepti, apcepti ar sēņu mērcīti. Tev ir desas buņķis. Kas tev ir ģirtiņa? Kas tev jātrenē? Beidziet! Beidziet man abižot! Bet nakts, tu labāk domā par to, ka ir 10 vakarā un paskatieties saulīti, apspīdi, gailīti. Nu, forši. Kur vēl labāk? Kur? Kur? Viss īsākās nakts tagad ir. 10 vakarā. Saulīti joprojām apspīdi. Bet iedomājies, kas pa klusumu īstenībā vecrīgā? Zvani tik dzirdās, ka zvani. Ar visiem šiem pasākumiem, kas tagad notiek, tik daudz cilvēku bija. Tūkstošiem cilvēki. Bet paskaties, tagad miers, klusums. Piemin vēl. Es domāju, ka mēs nevaram nepamēģināt tieši uzdājumu. Jo mēs gājām
garām un ierosies, tas ir ļoti interesanti, kur ir visi iestādi, visi ir tieši uz leju. Ja tā būtu baigais 16. un tu pamestu kapeiku gaisā. Tā liela kapeika šķiet. Tad tev vajadzētu vērt atvaļā un visu tev. Mēs atvērsim atvaļā tagad vienu mazu provīdi. Paskatīsimies, kad es strādāju kopā ar pāriem dzērieniem šodienas programmā. Arī labi. Pīlāģu vīns, pīlāģu vīns, pīlāģu vīna zeltainās klāses, uzliesmo atmiņu stārts, uzliesmo atmiņu stārts. Pīlāģu vīna rūkajās lāses, dziestošās vasaras smārts. Pīlāģu vīna rūkajās lāses, dziestošās vasaras smārts. Ardies. Kāds ir? Tu kā kompons? Vai mēs pagaršosim lopas? Tieši uz lēdzi. Nu jā, pēc tiešiem garšo. Tu tā kā kompons, tā kā tu arī teici, ne? Mīļie draugi, jums ir uzdevums. Vai jūs varat saskaitīt pudeles? Cik ir šajā... Pēc šitā. Cik ir šajā bārā? Es zinu, cik ir. Es kāds īstenībā te ir pudeles. Pilns ir tieši uzlējumi. Līdz augšā. Un no... Šādas kompozīcijas veidojas liela kompozīcija. Vārprāts, iedomājies šitādu iestādi. Iedomājies šitādu iestādi, kur tikai ķirš kompots. Nu viss, bez variantiem pie iekšā. Tipa, ko es gribētu, nu, kā iedzēt šodien. Ķirš kompots. Viss bez variantiem. Bet nu, riki labs, pirmai atģemi. Pīlāģu vīns reāli, tur šī. Ne? Varētu būt. Kā ķirsīts? Ziemas ķirs. To tikai ģirtiņš sapratīs. Nē, nē, nav ziemas. Šīs baigi labs. Tagad viss kauliņi. Uzlējumam ir 17,5 apgrieziena minūtē. Tā kā, es domāju, ka te normāli var izpelnīties. Karuselu šādā krūgā. Jā. Tāds pušs, ka te mājās, bez darba. Ej, iekšā un iekāp helikopterī. Un tev aizvedīs. Un tev aizvedīs. Nē, nu forši, nē, bet garšī varu kādam ļoti garšot. Vai ķēri, tas ir vienkārši perfekti. Bet nu, es lietu, neesmu pagaidu. Liķi ir cīnīgās. Bet nu, viena izšaut no vakara. Nav grēks. Kā iznāc no ķirsīša ārā? Ja nemais, ja tu nāc no ķirsīša ķirsītī. Mīrši tas, ko pārvarēt. Bet šprits joprojām ir. 2:16. Jūtēs pie tā liela galva. Jā, baigies rīzvīlis. Vienmēr skatot galvu šitās teikt. Vienmēr mēģinu kaut kādu tantu. Pagaršosim divas kokteļas.
Viens ir Passion, viens ir Paloma. Paloma ir Atekila, Passion ir Rum. Tik dēļ jums, daļās dāmas, dēļ jums un jauka jauns konziņa. Tekilas kokteils, pa virsu ķiršu uzlievam, pa virsu Dominikāņa rumam. Un šāsiet trio. Bet ir labi. Izdzar šo vīnu, kas rūkteni smaržo, izdzar uz atvadām draugs. Kas ir man šeit glāzē ir? Te ir ledus. Te ir lemon lime slice. Te ir rums. Bless you. Mani tekila. Es jau šo reportāšu var dzirdēt, es tagad domāju, šitā ir rokkafēnīca, bet vai te nevajadzētu tā kā rokmūzika skatēt kaut kādā? Nav tā, ka man nepatīk šāda mūzika. Nu tāda, fantāzija par tēmu. Pajautāju. Apsakām, es tikai šodien pasākums. Pasākums līdz 5 rītā. Varbūt negluži mums, bet līdz 6 rītā jābūs publika. Varbūt negluži mēs. Paskatīties, nakts debesis ir Latvijā, ot, vasaras vidū. Ne? Nu nekad nepaliek, galīgi tumši šīs nepaliek. Mēs rītā sākam mūsu ceļojumu pa Latviju. Sākām jau šodien. Bet rītā turpinām. Nu, kaut kā tā. Vai ne? Kroču vislabākais tradīcijas. Es mēģinām atrast to, ko ceļu līdz mūsu viesnīcē. Un esam nomaldījušies. Bet Rīgā. Pagaidi. A, kur mēs varam? Kā mēs... Vanš tiltu es man nevajag. Dāmas un kungi, ja es tusēties Vecrīgā, tad dienvidu Vecrīgā. Nu, tur notiek šausmīgs tusiņš pašlaik. Nu, te ir baigais klusums. Jā. Rītīgi. Kazarums. Latvijas radio, vai ne? Tur viss notiekas. Nu, pa dienu tikai kaut kas. Ne, pa nakti nekā nenotiekas. Tikai vat, mēs ties tagad. Un taisam bardaka. Patīk Vecrīgā. Es jau būtu teicu, vēl neziet uz balzāmu bāru, kur Rīgas melnais balzāms. Tas ir interesanti, tu tā kā muzejs ir. Protams, ka varam. Grabinās. Make sure. Es nekad neesmu bijis vienā liftā divām mājām. Tas ir pat rakbišiņi.